Esiet sveicināti skatītāji sestdienas vakarā. Studijā Oskars Brasliņš un turpmākās minūtes uzzināsiet par svarīgākajiem un interesantākajiem notikumiem Latvijas novados. Pēc ilgstoša darba un panākot sarežģītas vienošanās starp piecām partijām, šonedēļ izstrādāts nākamā gada budžeta ietvars. Papildus līdzekļi tiks novirzīti mediķu un pedagogu atalgojuma celšanai. Tāpat plānots veikt izmaiņas nodokļos, lai veicinātu iedzīvotāju sociālo aizsardzību. Un mēs arī esam lēmuši, ka no 1. jūlija mēs ieviesiesim minimālo sociālo iemaksu kā obligātu. Otra lieta, ko mēs šodien lēmām, kas arī, ko es gribētu uzsvērt, kas ir budžeta faktiski kontekstā, ir, ka no nākamā gada 1. janvāra mēs būtiski samazināsim elektrības rēķinus visiem Latvijas patērētājiem, būtiski samazinot OIK maksājumu daļu šajos rēķinos. Finanšu ministrs Jānis Reirs atzīst, ka sociālā aizsardzība nav veiksmīga cilvēkiem, kuri strādā dažādos nodokļu režīmos. Mēs gribam, lai šis te apstiprinājums, ka ja ir mazāki nodokļi un maksā viss, tad ir iespēja sabalansēt budžetu un nodrošināt sociālo palīdzību visiem Latvijā strādājušiem. Netik priecīgs par iznākumu, kā finanšu ministrs bija kultūras ministrs Nauris Puntulis, jo šogad tikšot iepauzēts atalgojuma pieaugums kultūras jomā strādājošajiem. Par naudu arī turpinām. Viesmīlības nozarē strādājošajiem vasara ir laiks, kad uzkrāt drošības pilvenu, lai izdzīvotu rudenī un ziema sezonā. Ja reģionos nozares uzņēmumiem veicies pat ļoti labi, tad Rīgā strādājošie par labiem rezultātiem nevar priecāties. Un jāatzīmē, ka kopumā reģionos paveiktais nespēj sekt kopējos zaudējumus nozarē, kas lēšami pat 80% apmērā. Piemēram, Valmierā strādājošo iespaidi par aizvadīto vasaru dalās. Kamēr viesu nami un restorāni atzīst situācija ir ļoti laba, viesnīcām ar lielu numuriņu skaitu klājas grūtāk, īpaši šobrīd. Tagad ir pavisam traka, es teiktu tā, jo Igauņi bija tie, uz ko mēs sākām ļoti strādāt un vērst marketingu, un līdz ar to labi, ka mēs neizgājām līdz galam. Šobrīd ir tās mazās iestrādes, kuras mēs arī turpināsim, jo ir cerība, ka tomēr kaut kas mainīsies. Grūti ir tas, ka nav iespējas neko prognozēt. Viesmīlības nozarē strādājošie šobrīd uz būtisku valsts atbalstu vairs tomēr necer. Tikmēr līdzsabiedrība Air Baltic paziņojusi, ka regulārie pasažieru pārvadājumi starp Liepāju un Rīgu oktobrī tiks pārtraukti. Iemesls – zemais pasažieru skaits COVID-19 pandēmijas apstākļos. Reisu samazinājums ne tikai traucējis veikt paredzētos lidostas attīstības plānus, bet arī atstājis negatīvu ietekmi pilsētas turismā. Tikmēr Liepājas lidostas vadība cer uz ātru kopējā veselības stāvokļa uzlabošanos pasaulē. Tikko Air Baltic izvērtēs šo situāciju, kā labāk kļūstoši, ja? Vai tas ir tiešām veselības uzlabošanās COVID tātad izpratnē, vai šī robeža sliekšņa pacelšana no 16 uz vērā, nu, krietni lielāks viņš būtu nepieciešams. Ja? Es domāju, reiz atsāksies uzreiz. Liepājas lidostas vadība gan pagaidām darbiniekus atlaist nesola un vismaz pagaidām koncentrēsies tikai uz privāto reisu un lidmašīnu tehnisko apkalpošanu, kā arī Air Baltic pilotu skolas nodrošināšanu. Epidēmijas otrais vilnis būs, tā apgalvo RTV ziņu aptaujātie ekonomikas eksperti. Par to liecina arī visas pasaules tendences vīrusa izplatīšanās ziņā. Eksperti saka, otrajā vilnī gaidāmi bankroti un iedzīvotājiem jāveic uzkrājumi. Turpina Lotāra Zariņš. Ņemot vērā Baltijas valstīs ar Covid inficēto cilvēku skaitu, rodas iespējas, otrais vilnis ir sācies. Pirmajā vīrusa uzplaiksnījumā spēcīgu sitienu saņēma vairākas nozeres. Svedbanka ekonomiste Līga Zorgenfreja RTV ziņām norāda, otro vilni var nepārdzīvot vairāki uzņēmumi. Diemžēl šī ir krīze, un kādam krīzē ir jābankrotē. Un tā, no tā mēs izbēgt nevarēsim. Tas ir tāds arī, nu, protams, šis ir ekstraordinārs varbūt gadījums, ekstraordināra krīze. Bet krīzes laikā uzņēmumi bankrotē, un pēc tam rodas jauni. Un tas ir normāls ekonomikas process savā ziņā. Vairāk nozaru pārstāvji ceļ trauksmi. Ja valsts nesniegs atbalstu, tad viņu pastāvēšana ir zem liels jautājumzīmes. Viesmīlības nozare, restorāni, kafēnīcas
viesnīcas. Nu, tā ir viena no tām lietām, kas tiešām, kā jūs sakat, varētu neizdzīvot, ja viņu, nu, ja viņu, nu, ja viņu neatbalsta. Tā ir būtībā sociāla funkcija, tā nav izaugsmes funkcija. Mēs jau, nu, kā pretējā gadījumā, mums vai nu šīs, nu, nebūs jau tā, ka nebūs, viņas vienkārši pārņems kāds. Kādam jau nauda ir arī krīzes situācijā. Valdības uzdevums šajā krīzē bija nodrošināt uzņēmumu pārziemošanu dažu mēnešu garumā. Pēc pirmā viļņa uzplaiksnījuma pieredzi guvuši gan uzņēmēji, gan valdība, taču atbalsta instrumenti nevarēs palīdzēt ilglaicīgi. Ļoti uzmanīgi ir, protams, jāskatās, kuras ir tās visvairāk cietušās nodzars un cik lielā mērā mēs tās varam balstīt. Jo, protams, arī skaidrs, ka mēs nevaram, teiksim, mūžīgi uzturēt kaut kādas atsevišķas nodzars pie dzīvības, neierobežot ilgu laiku posmu, ja? Jo tas arī nebūtu valsts uzdevums, atbalstīt vienu sektoru. Latviju uz citu valstu fona inficēto cilvēku skaita ziņā ir lejasgalā, un te būtiski visiem saprast. Viens no iemesliem ir tas, ka iestādes ātri reaģēja uz ierobežojumiem, bet iedzīvotāji ieklausījās un pildīja daudzus nosacījumus. Epidemiologi norāda, kad būs otrais vilnis, visiem jārīkojas līdzīgi, un tad būs izredzes valstī izķepuroties labāk kā citām valstīm. Tomēr daudz iedzīvotāji vēl nav atkopušies pēc pirmā viļņa radītajām sekām. Krīzes laikā audzis arī bezdarba līmenis, kas var turpināt palielināties otrajā vilnī. Lai kā mēs varētu gribēt un cerēt, ka varbūt Latvijas pat uz citu fonu šoreiz šī te krūli krīze nav tik liela, bet šā kā tā individuāli tas, nu, tas ir sāpīgi. Tie ir zaudētas darba vietas, tie ir samazināti ienākumi, neapšaubām arī pamazām izsīkstoši uzkrājumi. Inficēšanās rādītāji Eiropas Savienībā ļoti svārstās, un salīdzinājumā ar pirmā viņa saslimstības rādītājiem šobrīd pieaugums redzams nevis riska grupās, bet cilvēkiem vecumā no 15 līdz 49 gadiem. Uzsver slimību profilakses un kontrolas centra galvenais epidemiologs Jurijs Perevoščikovs. Vairākas Eiropas valstis ir pacelums. Epidemiologiski mēs to nevaram uzskatīt par otro vilni, jo joprojām turpinās pirmais, jo vienkārši veikto pasakumu rezultātā ierobežojušie pasakumi, sociālā distancēšanas, higiena un to, ka cilvēki riktīgi ievērojušas pasakumus, uz kādu laiku izdevas samazināt saslimstību. Vismaz pagaidām Perevoščikovs neredz iespēju, ka Latvijā varētu atkārtoties scenārijas, kas bija martā, valstī izsludinātās ārkārtējās situācijas laikā. Tika diskutēts visaugstākajā līmenī, Eiropas komisijas līmenī, un tomēr ieguta pieredze liecina par to, ka mēs varēsim kontrolēt, kopumā Eiropas Savienība varētu kontrolēt šo slimību bez kaut kādiem, bez iepriekš veiktiem blokādiem, robežu slēgšanām. Tas īstenība nav labākais variants, jo ekonomika cieš ļoti būtiski. Brīdī, kad ekonomika cieš lielus zaudējumus un pieaug bezdarba līmenis, iedzīvotājiem var nākties dzīvot bez ieņēmumiem. Tādos brīžos būtiski ir uzkrātais kapitāls, kas mājsaimniecībās ir krasi atšķirīgs. Latvijas iedzīvotāji vēl ir mācību procesā saistībā ar naudas uzkrāšanu nebaltām dienām. Trijām ceturdaļām ir kaut kādi uzkrājumi, tad vienai ceturdaļai Latvijas mājsaimniecība nav vispār nekādu uzkrājumu. Tāpēc tur tā atkal tā situācija ir atšķirīga pa iedzīvotājiem, pa mājsaimniecībām. Otrais vilnis būtiski ietekmēs iedzīvotāju un uzņēmumu ekonomisko stāvokli. Epidemiologi norāda, Latvijā otrais vilnis vēl nav sācies, bet cilvēkiem jāgatavojas krīzes turpinājumam. Lotār Zariņš, ETV. Un redzot, kas notiek ar inficēšanās skaitu Latvijā, starpinstitūciju koordinācijas vadības grupa sanāks uz sēdi pirmdien, lai lemtu par tālāko rīcību. Pat labam diskusijām darba grupā ir iesniegti dažādi priekšlikumi, to starp par atsevišķu ierobežojumu mīkstināšanu, tomēr pagaidām nav zināms, kādus lēmumus darba grupa varētu pieņemt. Valsts kancelējas direktors Jānis Cickovskis uzsver, bezrūpīgā vasaras dzīve ir beigusies. Tāpēc sabiedrībai vajadzētu mobilizēties un sākt aktīvāk ievērot ārkārtējās situācijas laikā ieviestās epidemioloģiskās drošības prasības. Ievērot 2 metru distanci, mazgāt rokas un iespēju robežās strādāt attālināti. Pagājusi nedēļa kopš stājusies spēkā prasība, iebraucot Latvijā no Lietuvas, ievērot 10 dienu pašizolāciju. Un jau šobrīd daļa pierobežā esošā Rucavas novada iedzīvotāju
saskata problēmu šajā lēmumā. Viens ir tas, ka tagad liekt iespēju lētāk un ātrāk saņemt Lietuvā pieejamos pakalpojumus un iegādāties pārtikas produktus, bet otrs – pastāv bažas par kontroles mehānismiem pie robežām, kas nodrošinātu pašizolācijas prasību. Tas trakākais jau ir tas, ka mēs it kā tā veselākā tauta sēžam mājās un nedrīkstam braukt uz Lietuvā ārā, bet viņi šeit brauc joprojām. Jāpiebilst, ka cilvēku pašizolācijai, atgriežoties no Lietuvas, ir arī izņēmumi. Piemēram, iedzīvotājiem, kuri pilda darba pienākumus kaimiņu valstī, apmeklējot izglītības iestādes vai saņemtu ārsta nozīmētus veselības aprūpes pakalpojumus. 10 dienas mājās izolēties šajos gadījumos nav nepieciešams. Par nelegālu atkritumu izgāstuvi ir kļuvuši kādas Jēkabpils daudzdzīvokļu mājas bēniņi. Turklāt, ņemot vērā atkritumu apjomu un saturu, tie tur ir krājušies gadiem ilgi. Šobrīd mājas apsaimniekotājs nodrošina atkritumu izvākšanu, par kuru būs jāmaksā vien mājas pašiem iedzīvotājiem. Agrāk iedzīvotāji par savu māju nerūpējās, uzskatīja, ka visu viņu vietā izdarīs mājas pārvaldnieks, tikai ne viņi paši. Un viss tas, kas atrodas kopīpašumā, tai skaitā bēniņi, uzskata, ka tas nepieder viņiem, ka viņiem pieder tikai konkrētais dzīvoklis, par kuru viņiem ir jārūpējis. Un visā pārējā viņi var mēslot, sūkot un par to neatbildēt. Namu pārvaldes vadītājs neredz ilgtermiņa risinājumu vienīgais, ko var darīt, regulāri apsekot māju bēniņus un pagrabus. Bet nu pat valsts kontrole veikusi apjomīgu revīziju par profesionālās vidējās izglītības sistēmas attīstību Latvijā. Lai celtu tās prestižu un piesaistītu jauniešus izvēlēties tieši profesionālo mācību virzienu, no valsts budžeta un Eiropas Savienības fondiem pēdējos 10 gados tai atvēlēts vairāk nekā 1 miljards eiro. Revīzijā secināts, ka būtiskie ieguldījumi neataisnojušies un vēlmie rezultāti nav sasniegti. Ko par valsts kontrolas revīziju saka paši tehnikumi, skatieties Elīnas Upītes sižetā. Veikta profesionālo izglītības iestāžu tīkla optimizācija, materiāla tehniskās bāzes modernizācija, kā arī jauna mācību satura izstrāde, kas jauniešiem nodrošina iespēju mācīties mūsdienīgos apstākļos. Un tomēr valsts kontrolas revīzijā secināts, tas nav veicinājis jauniešu vēlmi doties uz profesionālajām izglītības iestādēm. Tikmēr Smiltenes tehnikumā šī gada uzņemšanā ir izpildīts plāns un par jauniešu trūkumu šeit nesūdzas. Profesionālā izglītība ir ļoti daudz ko iegūsi šajos pēdējos gados. Īpaši mācību bāzes stiprināšanā, arī sadzīves līmeņu uzlabošanā jaunieši to novērtē. Un es domāju, ka ņemot vērā šo te, teiksim, kritumu, kas vispār ir bērnu demogrāfiskajā situācijā, tad jebkurā gadījumā es domāju, ka mēs esam arī, es domāju, izglītības ministrijas tajā kopējā rādītājā, mēs esam sasnieguši plānoto. Andris Miezīts, kurš pats Smiltenes tehnikumu beidzis 1972. Gadā atzīst, vislielākā problēma ir sabiedrības uzturē par to, kas ir profesionālā izglītība. Otra problēma – jauno audzēkņu sagatavotības līmenis, kas iestājoties tehnikumā pēc 9. Klases ir ļoti vājš. Tas savukārt nozīmē skolotājiem papildu darbu, lai uzlabotu skolēnu zināšanu līmeni. Lopkopības tehniķis ir tāda profesija. Sabiedrības stereotips – ko, tu iesi uz lopkopiem? Nē, redzēt, visa tehnoloģija, arī lauksaimniecības tehnoloģija ļoti augstā līmenī pašreiz ir un tai sabiedrībai jāmaina doma. Arī Smiltenes tehnikumā sastaptie jaunieši atzīst, mācībām profesionālajā vidusskolā ir vairāki plusi salīdzināmā ar vispārējo izglītību, kāpēc arī viņi izvēlējušies savus skolas gaidus turpināt tieši profesionālajā ievirzē. Es tagad apgūstu veterinārā medicīna veterinārā ārsta asistenta profesiju, jebkurā gadījumā klātnā man nāk vidusskolas izglītība, kas nozīmē, ka varu stāties jau kurā universitātē, ja es pārdomāju. Iepriekšējā skolā mēs bijām 8 bērni. Un ir tā, ka 6 cilvēki ir atnākuši mācīties tieši uz šo skolu, un 2 tomēr aizgāja mācīties vidusskolu. Līdzīga situācija arī Ogres tehnikumā, kur pēdējo 3 gadu griezumā audzēkņu skaits ir tikai augšupējošā līknē. Direktora Ilze Branta nepiekrīt valsts kontrolas kritikai par to, ka liela daļa absolventu paliek bez darba. Viņu audzēkņiem ir tik labi sasniegumi, ka jau 4. Kursā tie saņem darba līgumus. Es šeit īpaši gribētu atzīmēt audzēkņu darba vidē balstītās mācības, kur audzēkņi jau no 1. vai 2. kursa ir uzņēmumā. Viņi
uzreiz jau saprot, vai izvēlētā profesija ir tā, ko viņa nākotnē vēlas darīt. Skolāna atbirums ir viena no problēmām, ko tehnikumā cenšas risināt, un priekšrocība ir tā, ka ja audzēknis nav izvēlējis to profesiju, kas viņam patīk, tad ir iespēja izvēlēties kādu no citām tehnikuma profesionālajām kvalifikācijām. Ar to strādā karjeras konsultants, kāds ir arī Daugavpils tehnikumā. Tur norāda, stereotips, ka uz tehnikumu nāk tie, kuru zināšanas ir zemākas par vidusskolu, jau sen vairs neeksistē. Ļoti daudz ir tiešām tāpēc, ka es gribu pamēģināt kaut ko savām rokām. Ja? Es redzu šo ierīci un es gribu taustīt, gribu aiztikt, gribu grozīt un iemāciet mani, ko ar to var darīt, kā es varu ar to pelnīt naudu. Arī Izglītības un zinātnes ministrija nepiekrīt lielai daļai valsts kontrolas secinājumiem. Gan valstī, gan Eiropā vidējā profesionālā līmeņa speciālisti ir ļoti pieprasīti un jau šobrīd redzams, ka tie ir augstu novērtēti. Šobrīd ir tas pienācis brīdis, kad šie pirmie rezultāti īstenojas reālā dzīvē un mēs redzam arī to, ka patiesībā arī jauniešiem, jaunieši un vecāki novērtē šīs profesionālās izglītības iespējas un tomēr neskatoties to, ka jauniešu skaits ir mazs un ir šī demogrāfiskā situācija nepārāk labvēlīga, tomēr pēdējo gadu laikā pieauga šis jauniešu skaits, kas izvēlās mācīties gan pēc 9. Klases profesionālā izglītībā, gan pēc 12. Klases. Liels procents no absolventiem arī pēc tam studē augstskolās un rezultāti ir labi. Tomēr ministrijā atzīst, nav ieviesta vienota absolventu monitoringa sistēma un tāpat vēl jāstrādā pie profesionālās izglītības finansēšanas sistēmas. Pēc veiktajiem ieguldījumiem gan ēkās, gan mācību laboratorijās secināts, ka izmaksas neatbilst faktiskajām un uzturēšanā nepieciešams papildus finansējums. Elīna Upīte, Emots Musakovskis, RedTV. Un vēl kāds ar skolām saistīts temats. Sākoties jaunajam mācību gadam, policija patrulē pie bērnu dārziem, kur, diemžēl, novērota bezatbildīga rīcība no vecākiem. Bērnus transportlīdzekļos pārvadā ne tikai nepiesprādzētus, bet arī braucošus nebērnu krēsliņā. Turpina Lotāra Zariņš. Sākoties jaunajam mācību gadam, policija patrulē pie bērnu dārziem, lai galvenokārt viņu vecākiem atgādinātu, ka piesprādzēties vajag obligāti. Mēs novērojām, ka bērni biežāk ir apzinīgi nekā viņu vecāki. Rīts Zilais kalnā pie vietējā bērnu dārza sākās īsi pēc 7, kad neierasti ikdienā redzētajam šeit vecākus ar savām atvesēm sagaidīja policija. Vecāki vai viņu pārstāvi steidzoties uz darbu, nepievērš tik ļoti lielu uzmanību pašiem bērniem. Un tad tas pārkāpums ir tajā, ka jau bērns jau steidzās jau attiecīgi uz vai uz tām nodarbībām vai uz tām pašām rokstīm, kad jau laikus jau atsprādzējās. Satiksmes intensitāte pie bērnu dārza ir maza, tomēr tas neatbrīvo vecākus būt atbildīgiem pret saviem bērniem un tos piesprādzēt. Ir atsevišķi gadījumi, jā, kad vecāki, mēs jau tepat aiz stūra braucam, mēs jau tepat dzīvojam, mēs necik tālu neesam, vai arī otrs variants ir. Man bērns piesprādzē, viņš tikko atsprādzējās. Viņš bija piesprādzēts, bet viņš tikko atsprādzējās. Drīz vien piebrauc pirmie transportlīdzekļi, kuri nostājas aizdomīgi tālu no IEJs mācību iestādē. Labrīt, jā. Nākotnē pievēršam uz viņu vairāk. Jā, viņi jau spraucējās, ka braucam šeit. Nu, nebija tagad piesprādzējies. Nē, nu viņi tie nesam tik... Es biju piesprādzējušies. Es tikko atsprādzējos. Ejam. Labrīt, mēs no valsts policijas, mēs jums gribētu saistībā ar drošu bērnu pārvadāšanu iedot bukletiņu. Lūdzu, labrīt! Labrīt, mēs mammai iedosim, kā ir jāsprādzējās, labi? Aicināt, lai nāk ārā. Un kur tad ir paliknītis? Tēti, tā nevar. Jūs taču uztraucaties par savu bērnu dzīvību un veselību. Un pie kā maziņa meitiņa ir. Tikai viens uz visiem. Nē, viņi redzumēja, viņam ir tad vajadzis? Nē, nē, pie mazajiem aizmugurē. Man ir viņam, bet es tikko aizmugurē. Nevajadzētu tā darīt. Teju pusē transporta līdzekļu nebija bērnu krēslu vai paliknīšu. Tomēr situācija nav tik drūma, kā varētu šķist, jo bija vairāki apzinīgi vecāki, kuri ievēroja visus drošības pasākumus. Labrīt! Lūdzu, tev būs dāvniņa. Varbūt, ka tev raudiens nenāks tik ļoti, ko? Lūdzu, redzi ar policijas mašīnu. Tev arī. Vai, nokrita zemē. Lūdzu,
ar policijas mašīnu, tā ir nozīmīta. Tas jums viss ir kārtībā. Ir arī kādreiz, kad nav? Nē, it kā ne. Nē, jā, es skatos, jā, arī pleciņi ir uzlikt, jā, bet nu, mēs gribam jums iedot šo bukletiņu, tā tad bērnam augot atbilstošu vecumam, svaram un augumam ir jābūt arī, ir jābūt atbilstošam autosēdeklītim. Labi, jums ir paliknīši jāskatos un ir piesprādzēti, jā? Jā. Ir piesprādzēti ļoti labi. Par drošību jāparūpējas ne tikai transporta līdzeklī esošajiem cilvēkiem, bet arī kājām gājējiem un mazākajiem riteņbraucējiem. Brīd, arī mazliet apstāties. Man prieks skatīties, ka tev ir ķivere galvā un viss ir kārtībā ļoti labi. Tad, kad nāks tumšais laiks, tad arī brauks ar riteni uz dārziņu. Brauks, jā. Vecākiem jābūt atbildīgākiem. Pēc patrulēšanas secina policija. Bērnam ir jāiestāst, nu, kad nu, nav atlaides uz šo. Nav vienalga, cik liela ceļa gabalu tu brauc. Mūsu mērķis tika izpildīts. Mēs esam konstatējuši būtisks pārkāpums, par ko arī automātiski jau arī tik ar vecākam ir runāts. Būtiskākais nav sodīt, bet veikt preventīvo darbu – informēt vecākus par bērnu drošību. Dažkārt tieši atvases var pamācīt savus vecākus. Lotārs Zariņš, Rendis Žegariņš, ETV. Nu pat Latvijas Nacionālais mākslas muzejs, atzīmējot savu simtgadi, konferencē aktualizēja jautājumu par Nacionālo muzeju misiju un izaicinājumiem nākotnē. Arī valsts prezidents aicinājis ikvienu iedzīvotāju atbalstīt un apmeklēt muzejus visos Latvijas novados. Tomēr novārtā palicis jautājums, kā šajā laikā izdzīvo muzeji ārpus galvaspilsētas. Šis gads mums ir tāds diezgan liels arī pārdomu gads, kā mums darboties tālāk, kā mēs varam piesaistīt, ko darīt, nu, lai arī nu, attaisnotu šo savu pastāvēšanu. Veidenbauma muzejs ir sezonas muzejs, kas darbojas no maija līdz oktobrim, un to pilnībā atbalsta Priekuļu novada pašvaldība. Andra Ķīse atzīst, ja muzejs vēlas kaut ko papildus, tad raksta projektus. Septembrī daudzviet Latvijā vāc kartupeļus. Latviešu otrā maize šogad alojas pusē izaugusi labi, taču ražas novākšana apgrūtina pamatīgais mitrums. Sijāt ēraudiņi laukos, kartupeļi izauguši lieli, taču daudzviet uz lauku izveidojušās pamatīgas peļķes, kurās slīkst kartupeļi. Vietām tie jau sapuvuši, radot zaudējumus, bet šeit izaugušie kartupeļi ik gadu ceļo uz dažādām Eiropas valstīm. Arī šogad saimnieks plāno tos eksportēt, piemēram, uz Ukrainu. Tiesa gan cena saimnieku neiepriecina. Cena ir pašāka, pagaidām arī iet ar mīnuszīmi ārā. Jāpārdod, lai vispār kaut kas notikt. Nu, redzēsim, nekāda laba prognoze nav šogadam. Tā, orientējuši 10 centi, ja dabu pārdod, tad tas pēc maniem aprēķiniem pa nulēm. Tikmēr piemājas saimniecības par kartupeļu ražu ir gandarītas un ēdājiem tupeņu pietikšot līdz pat pavasarim. Rudens veltes dzērvenes uz mežiem steidz lasīt ogotāji, taču izrādās ne visur tās drīkst lasīt. Izņēmums ir Teiču dabas rezervāts, kur iemaldījušos ogotājus stingri kontrolē dabas inspektori un likums. Interesanti, ka ir tikai dažas dienas gadā, kad Teiču purvā atļauts lasīt dzērvenes, bet, lai to darītu, ir nepieciešama rakstiska dabas aizsardzības pārvaldes atļauja. Šogad izsniegtas vairāk nekā 1000 šādas atļaujas. Bieži gadās arī, diemžēl, ka cilvēki arī ārpus šīm atļauju dienām iet. Cilvēki brauc no Jēkabpils puses, viņām apkārt ir 14 purvi. No Madonas puses tur arī ir diezgan daudz purvi. Lubānas pusē ir diezgan daudz purvi. Tā kā, nu, tas tomēr ir koncentrēts priekš šiem iedzīvotēm šis purvs, nevis priekš pārējiem, jo ir gadījušies, ka pārkāpēji ir gan no Ventspils, gan no Pļaviņām, gan no Jēkabpils ir diezgan bieži. Bet viņiem visiem tiek izskaidrots, ka šis ir priekš vietējiem iedzīvotiem, kas blakus dzīvo purvā. Atrodoties Teiču purvā, ir jāievēro arī citi noteikumi, piemēram, saudzīgi jāizturas pret zemzedzi, pēc iespējas mazāk to izbradājot. Aizliegts arī izmantot paliegi ierīces, vākt sēnes vai citas ogas. Tā kā daudzi purvi atrodas īpaši aizsargājumās dabas teritorijās, pirms došanās pēc dabas veltēm, inspektori aicina ieskatīties dabas datu sistēmā Ozols un noskaidrot visu par tās vietas noteikumiem. Ar stāstu par dzērvenēm ziņas izskan man laiks atvadīties un novēlu jums patīkamas atlikušās brīvdienas. Uz tikšanos!